Labrīt, klase! Labrīt! Aiziet, mēs sakām, kas jādara, jūs turpināt kopā ar mums. Upļaviet! Viens! Liena, aiziet dziļāk! Aiziet! Nāc, vēl! Stēmē un grozā, šaupa groza! Kā tu vēlies? Es teicu tev virsto! Nu? Bumba pazūd! Kuri bumba? Jā, Vācotas skolā Ines Strazdiņa jums pasniegs dabas zinības, jeb ievadu ornitoloģijā. Ko? Ines, ar tev te kaitīgi ieradumi jāmet malā. Man nav kaitīgi ieradumi. Ziņas būs! Kuš? Laiksiņas! Brīcīts runās! Būs lietas vai nebūs lietas? Brīcīts, jā? Nu. Ines! Ines, pagaidi! Es skriet koms!